Kas notika? Iet MCRGC, tur dod DMD bruņus un akmeņus, zobenus un papīru. Sāk filmēt, jā? Es tevi īpaši neredzu. Labi, bet filmē mani, jā? Kā es cīnos. Tu filmē mani? Filmē... Oh, Dievs! Tev vienkārši visi tur ēd. What the hell? Es atsprāšu. Oh, shit, man denās pakaļ viens. Filmē? Ko tu filmē? Kas tad? Tu filmē, ja? Kas ir ņūker? Ko? O, tu filmē mani, ja? Bet kā es uzrakstu tik kā... Kā tas video sauksies? Bet man pasaka. Uzraksti visu vārdus komentāros. Un tā kā tur. Evo, tu filmē mani, es esmu augšā. Ko? Ko tu redzi? Labi, tagad es gatavs skaties uz augšu, ja? Pēc 3, 2, 1 un es lidoju! Oh, yeah! Tāds. Tu izdzīvi? Jā, man ir labs bruņas. Es to neredzu. Ūdenī stāvi. Skaties uz manīm. Tu redzi mani? Jā. A mani redzi? Jā. Es izpārtēju serveri vairāk. Nāc filmēt augšā. Kas? Nāc augšā filmēt. Raiti vajag zemi. Jā, viss iztēt. Ido vēl. Nevar paņemt. Tagad es ieiešu pa jaunu. Evo, bet... Bet kā izskatās? Es peldu. Matīši tagad liek tos sūdus. Nē. Ja viņš neliek, tad es nākšu atpakaļ. Au, kur tu esi? Es? Man rada, ka tas ir Džeks vienkārši stāv tur augšā. Man jau arī redzi viņš nekušķiņ. Ko? Publik. Kas? Vaik tev vēl zemi vaik? Evo, re, kur tu staigā. Blue Tiger, tu skaties mani, jā? Es tev redzu. Evo, jā, iedo vēl zemi. Dodiet man zemi, es lēcu vēlreiz. Evo, atnāku zemi. Jā, nājumi. Kura? Atnāku zemi. Kur? Es homē! Kāpēc? Atnāku, Kas ir F home? Ko? Nē, nu nāc tu arī F home, nu. Nu,
Bet tu viņu nebanosi, ja? Tu mani... Halo! Eo, Matīs, es arī varu ielādēt nodus. Nē, man nemēģina. A, kāpēc viņš var? Nē, ko? Tāpēc es viņam un bānoju. Ko? Thank you.